Re, viss ēters ir te! Skolotāju streika pirmdien nebūs un bērni varēs doties uz bērnu dārzu, bet skolēni uz skolu. Arodbiedrībai un valdībai šodien izdevās panākt vienošanos, ko arodbiedrība nosaukus par maksimāliem kompromisiem un pat vairāk. Tēma turpina Vita Anstrate. Ceturtās sarunas izrādījās noslēdzošās. Valdība piekāpās pedagogiem prasībā nevien par algu nākamam gadam un slodzēm, bet tāpat apņēmās uzlikt par pienākumu nākamai valdībai izstrādāt un apstiprināt pedagogu algu pieauguma grafiku vidēji termiņa budžeta plānošanai. Vien pusstundu pēc tikšanās sākuma valdības sēžu zāli pameta nevis arodbiedrība, bet ministri, lai gaidītu kāds būs lēmums. Draugi, būs labi. Labā ziņa ir tā, ka pēc 4 dienām valdības pārstāv kopā ar Vanagas kundzi un izglītības zinātnes, tas ir skolotāja pedagoga arodbiedrības pārstāvjiem, mēs esam panākuši vienošanās. Vienošanās nozīmē, ka pedagogi, un ne tikai skolpedagogi, bet visi pedagogi saņems algu pielikumu. Soli pa solim pedagogu beztermiņa streiku izdevies novērst, un vecāki var mierīgi uzelpot, ka pirmdien bērnu dārzs būs vaļā, skolēni dosies uz skolu. Lielāki vai mazāki kompromisi, bet tie ir pilnīgi visām pedagogu grupām, neviens nav aizmirsts. Mēs tiešām lūdzam uz savstarpējo izpratni gan kolektīvos, gan vadītājiem, gan pašvaldībās, gan ar vecākiem. Un zināmas neērtības pirmdien droši vien būs ar mācību procesu nodrošināšanu, bet lūdzu kopā tās risinām. Ja? Lūdzam kopā tās risināt. Nākamnedēļ valdība plāno tikties ar pašvaldībām, kas valdības priekšlikumu par 12 miljonu eiro piešķiršanu no pašvaldību budžetiem nosaukusi par nepieņemamu un neizrunātu. Turklāt aprēķini rādot, ka ceļot algas, ietekme uz pašvaldību budžetiem būšot neitrāla, tās saņems atpakaļ caur iedzīvotā ienākuma nodokļiem, ko samaksās pedagogi. Nevienā brīdī valdība nav plānojis kaut ko atņemt pašvaldībām, bet ņemot vērā, ka pašvaldībās ir 1,5 līdz 4 gadus veco bērnu pedagogi, kuriem algas maksā pašvaldība. Skaidrs, ka tajā brīdī, kad mēs ceļām zemāko likmi, arī šis rada ietekmi un tātad sekas. Kompromiss valsts budžetam izmaksās vairāk nekā 60 miljonus eiro. Rīt notiks ministru kabineta ārkārtas sēde, lai šodien solīto formāli apstiprinātu. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.